Jaunu pavērsienu ieguvuši notikumi, kas savērpušies ap Latvijas Nacionālo operu un kultūras ministriju. Ministres Žanetas Jaunzemes Grendes lēmums pārtraukt ilgadējā direktora Andreja Žagara valdīšanu operā un atstādināt no amata ministrijas valsts sekretāru Solvitu Zvidriņu, kā sniega bumba apauga ar vien jaunu informāciju un faktiem. Lai viestu skaidrību, kuram taisnība tiek iesaistīta arī papildu spēki gan korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas, gan tiesa. Bet opera tikmēr jau tikusi pie jaunas pagaidu vadības. Vairāk par notikumiem ap Balto namu stāst Laumas Pridzāna. Līdz papildus finanšu situācijas izvērtējumam Latvijas Nacionālajā operā to vadīs divi līdzšinēji administrācijas pārstāvi – izpilddirektors Elga Laizāne un finanšu direktors Normunds Matutis. Operas jaunā pagaidu vadība izvēlēta iekšējā konkursā. Kultūras ministrs Žaneta Jaunzeme Grendi nemulsina tas, ka jaunie iestādes vadītāji līdz šim bijuši atbildīgi par saimnieciskajiem jautājumiem. Proti, tieši par to, kas pārmests līdzšinējam direktoram Andrejam Žagaram. Man ir jāsaka tā, ka šie cilvēki ir ilgstoši bijuši operas administrācijā. Viņi ir rādījuši sadarbību, uzticību un vēlmi palīdzēt. Tikmēr ar iesniegumu pie premjera vērsusies atstādinātā kultūras ministrijas valsts sekretāra Solvita Zvidriņa, kuri Jaunzemē Grendē pārmet vēlme atbrīvoties no viņas izmantojot situāciju operā, kā arī norāda uz ministras iespējamiem interešu konfliktiem. No tiem lielākais pārmetums saistīts ar gaismas pils būvniecību. Pēc Zvidriņas teiktā ministra devus atļauju būvniekiem neindeksēt izmaksas, kādēļ valsts varētu zaudēt vairāk nekā miljonu latu. Turklāt stājoties amatā, Jaunzeme Grendi uzsvērusi, ka no lēmumiem bibliotekas būvniecības lietā atturēsies, jo ir draudzīgās attiecībās ar būvnieku pārstāvi RBS Skals valdes priekšsēdētāju Māri Saukānu. Zvidriņa arī norāda, ka ministras uzdevumā it kā nepareizi izvēlēta brokera dēļ bijis jāpārtrauc veselības apdrošināšanas iepirkums, kā ekspertu uzaicinot ministras vīru Anti Grandi no Sija Marš Latvija. Ja šobrīd izveidojas situācija tāda, kad konkurentu firma, tai skaitā arī ministres vīrs, atnāk un norāda ministrijas darbiniekiem, kā pareizi veikt iepirkumus, kā pareizi aprēķināt 10% no kopējās summas, atvainojiet, no šis ir likuma pārkāpums. Spiediens no Jaunzemes Grendes bijis arī, lai noslēgtu mierizlīgumu tiesvedībā par Rīgas kinostudijas padomu laikā uzņemto filmu autortiesībām. Tāpat vairāk ministrijas darbinieki sūdzējušies, ka ministrs padomnieks piedāvājas veikt fiktīvas iepirkuma procedūras vai slēgt līgumus ar konkrētiem pakalpojumu sniedzējiem. Kultūras ministrs šīs apsūdzības dēvē par melīgām spekulācijām. Turpretī komentējot pārmetumus saistībā ar bibliotekas būvniecību, Jaunzeme Grendi uzsver, ka pašas Zvidriņas iekavēto darbu dēļ nācies saspringtā režīmā izveidot darbu plānu būvniecības procesa pabeigšanai. Premjers no iesaistīšanās konflikta izvērtējumā vēl dienas pirmajā pusē izvairījās, aicinot to atrisināt ministrijas iekšienē. Manuprāt, labākās zāles pret šādiem sastarpiem pārmetumiem ir pilnīga atklātība gan par finansiālo situāciju operā un ar šo saistīto jautājumu, gan arī par konkrētiem jautājumiem, kas savukārt no Zvidriņas kundzes puses ir izvirzīti attiecībā uz kultūras ministriju. Tomēr jau trešdien vakarā ministru prezidents vērsies korupcijas novēršanas un apkarošanas birojā, aicinot pēc būtības izvērtēt atstādinātās valsts sekretāras vēstuli par kultūras ministras darbību. Es teiktu tā, ka es daru savu darbu pēc vislabākās sirdsapziņas un nebaidos no drosmīgiem risinājumiem, un es domāju, ka tas ir tieši tas, kas mums šodien ir vajadzīgs. Tikmēr Zvidriņa, lai tiktu atcelts lēmums par viņas atstādināšanu no amata, šodien sola vērsties tiesā. Laumas Pridzāna, Dainis Lācis, Sainis Kupčs, Latvijas televīzija.